Šodien uz Rīgas apvedceļa posmā no Stūnīšiem līdz Jaunmārupei sāka darboties pirmais vidējā ātruma kontrolas radars Latvijā. Nākamie radari sāks darboties uz Vidzemes, Valmieras un Tallinas šosejas, taču nevar prognozēt, vai tas notiks vienlaikus. Vidējā ātruma kontrole aizgūt no citu Eiropas valstu, tostarp kaimiņu valstu piemēra. Lietuvā smago ceļu satiksmes negadījumu skaits ir ievērojami samazinājies, atsevišķās vietās līdz pat 70%. Izskatās, ka autobraucēji tiešām ļoti, ļoti uzmanīgi un godprātīgi brauc šajā pirmajā ātruma mērīšanas posmā, vidējā ātruma kontrolas posmā. Un izskatās, ka līdz pusdienas laikam mums tur vien bija viens uz vienas rokas pirkstiem saskaitāms pārkāpumu skaits. Šogad vidējā ātruma kontrolas radarus plānots uzstādīt 16 ceļu posmos.